Retās slimības ir ikdien aptuveni 90 tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju. Tiesa, pacientu reģistrā ir fiksēti daudzkārt mazāk pacientu. Tomēr viņiem visiem ir svarīga pieeja veselības pakalpojumiem un valsts atbalstam specifisku medikamentu iegādei. Kā Latvijā soka šajā ziņā un kādi joprojām ir lielāki izaicinājumi cilvēkiem ar retām slimībām, to šorīt mēs pārnāsim ar Stradiņu slimnīcas reto slimību centra vadītāju Andri Skridi un reto neiroloģisko slimību centra virsārstu Viktoriju Ķēniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Zināmā un arī nojaušamā pacientu statistika, tie ir noteikti tādi divi atsevišķi skaitļi. Varbūt vēlreiz atgādināt lūdzu, kāda tā ir, kāds ir liešams vispār tad Latvijā reto slimību pacientu skaits un vai tam ir tendence mainīties? Jā, šobrīd mūsu reto slimību reģistrā ir gandrīz 20 tūkstoši pacientu reģistrēti. Un pēc statistikas datiem mēs zinām, ka tas ir par maz. Respektīvi, vismaz faktiski 4. 5. Daļa ir tikai šobrīd diagnosticēti. Bet mēs zinām arī visā pasaulē to, un faktiski retajām slimībām pēdējā laikā pievēršās pēdējos 15-20 gadus. Arī mēs. Ar kādām problēmām saskaras reto slimību pacienti? Pirmkārt jau ar neprecīzi noteiktu diagnozi bieži vien, ar diagnozes noteikšanas kavēšanos, pēc arī dažādiem pētījumiem 2, 3 līdz pat 4 gadi paiet, līdz reto slimību pacientam tiek noteikta precīza diagnoze. Protams, saskarās arī ar tādu atstumtību, saskarās arī ar ārstēšanas nepieejamību. Un tāpēc šī gada reto slimību dienas tāds vadmotīvs, kuru vienmēr atzīmē tātad februāra pēdējā dienā, ir, ka katram cilvēkam un arī reto slimību pacientiem ir jābūt vienādām iespējām saņemt šo veselības aprūpi. Skaidrs, ka par to, ka ir problēmas ar diagnostiku, mēs tiešām esam runājuši arī visus iepriekšējos gadus. Pirmkārt, tas ir retās slimības, ārsti nevienmēr uzreiz spēj tās atpazīt acīm redzot. Otrs, nu, arī cik cilvēks ir līdzistīgs un atsaucīgs un cik noteikti arī iesaistās pats savas ārstēšanas procesā. Bet, dr. Ķēniņa, kā jūs teikt, ja salīdzina situāciju šodien un, teiksim, pirms 5 gadiem, vai mēs jūtam kādus uzlabojumus? Jā, jūs zināt, es tieši gribu teikt, ka ja mēs salīdzinām sevi ar to situāciju, kas ir bijusi Latvijā un arī pasauli pirms 5 gadiem noteikti, mēs esam nepārtraukta progresa. Un manuprāt, īpašs sasniegums ir to, ka šobrīd Stradiņu slimnīca mums ir atvērts reto neiroloģisku slimību centrs. Neiroloģiski pacienti ir liela daļa no retajām slimībām. Un tas centrs, viņš tiešām ir specializēts, tur ir speciālisti apmācīti, un mēs tiešām ir vērsti uz to, lai atpazītu slimību laicīgi, uzsākt terapiju un arī kopā ar pacientiem apvienoties, ja, un darīt visu iespējamo, ja uzlabot pacientu aprūpes kvalitāti. Un es domāju, ka tā ir tendence Latvijā. Mēs uz to ejam, lai būtu specializēti centri, kuri nodarbojas ar tādu specializētu aprūpi. Tie pacienti, kas nonāk jūsu aprūpē, tieši jūsu pārziņā, kā jūs varat vērtēt to procesu, cik viegli izdodas tiešām tikt, nezinu, vai procentuāli pa daļām līdz kaut kādai diagnozei, kas ir, nu, tāda biežāka retā slimība un cik ir varbūt tādi diezgan unikāli gadījumi, kur ir viens no, nu, miljonu. Jā, labs jautājums. Jā, ziniet, visa pasaule, tas laiks no pirmā simptoma līdz diagnozei mēdz būt ļoti dažāds, ja, un tas ir no vienas dienas līdz 20 gadiem un vairāk. Jā, un tas ir atkarīgs no saslimšanas, no simptomiem. Bet mēs, tāpēc mēs nepārtraukti mācamies, mēs mācam citus, mēs izglītojam pacientus. Un es gribu izmantot to iespēju un sestdienu aicināt uz miestienies dienu pacientus, kurus skarusi šī slimība un arī viņu radiniekus. Mums Elizabete 101 būs reto slimību diena, miestenies pacientu diena, ja, un visi tiek aicināti. Un tādas dienas mēs plānojam regulāri, ja, un tas ir tas ceļš, ka gan pacients labāk orientējas savā saslimšanā, gan citi ārsti labāk orientējas problēmā. Skaidrs, ka nauda nevar izdarīt brīnumus, bet nauda ir ārkārtīgi nozīmīga, tad, kad runa ir par ārstniecību, par to pašu diagnostiku, par medikamentiem, kas cilvēkam ir pieejami. Kāda šobrīd ir situācija ar finansējumu reto slimību ārstēšanai un kāda būtu ideālā? Cik vajadzētu naudas, lai tiešām varētu sniegt visiem vajadzīgo palīdzību? Jā, sākot strādāt 10 gadus atpakaļ, mūsu finansējums retajām slimībām faktiski bija nulle. Tad šobrīd tie ir vairāki miljoni eiro. Vairāki miljoni ir iezīmēti tieši medikamentiem, diagnostikai, ģenētiskiem izmeklējumiem. 75% reto slimību ir ģenētiskas saslimšanas. Un tāpēc ir ļoti svarīga šī te ģenētiskā
izmeklēšana un ģenētiskā konsultācija. Un arī šogad gan Stradiņa slimnīcā, gan Gaiļezera slimnīcā būs arī pieejams, sāks cilvēki varēs saņemt šīs ģenētiķu konsultācijas. Un skaidrs, ka tajā labākajā variantā mums trūkst vēl daudz pēc plāna, mums trūkst vēl apmēram 25 miljonu, lai mēs varētu retās slimības ārstēt vēl kvalitatīvāk. Jā, starp citu runājot par ģenētiku, ja cilvēkam ir retā slimība, vai viņam ir iespēja, teiksim, arī viņa bērniem veikt ģenētiskas analīzes, lai iespējams ātri noskaidrotu, vai bērnam ir šīs pašas slimības risks un varbūt arī ātrāk var sākt kādu ārstēšanu? Jā, tā bieži arī notiek, ka ģenētiskajā konsultācijā tiek konsultēta visa ģimene un arī bērni vajadzības gadījumā tiek novērots, bet tas, ja vēl konkrēti, ka cilvēkam ir kāds konkrēts genotips, nenozīmē, ka šī slimība izpaudīsies. Ja tas atkal ir atkarīgs no fenotipa, no tā, kā mēs dzīvosim, vai šī slimība izpaudīsies. Un vēl arī runājot par izglītību, mēs jau 7. Gadu Reto slimību speciālistu asociācija kopā ar Rīgas Stradiņu universitāti rīkojam visiem Latvijas mediķiem reto slimību konferences. Un nākamā reto slimību konference ir 31. Martā Rīgas Stradiņu universitātē. Un šeit mēs atkal apskatīsim 15 reto slimību gadījumus, lai faktiski visi mediķi tad uzzinātu un arī pacienti var piedalīties par šīm retajām slimībām, jo faktiski jau tā, ja mēs par to nezinām, tad mēs arī nemaz neizdomājamies. Savukārt, ja mēs zinām šo reto slimību izpausmes nosaukumus, tad mēs viņus arī varam atklāt un sākt ārstēt. Linda jau par naudu vajadzēja, arī par medikamentiem vajadzīgo, bet kā ar pašiem medikamentiem? Es gribēju precizēt, vai tās ir mums zināmu medikamentu ķīmisku formulu kombinācijas, vai tie ir pilnīgi unikāli, specifiski medikamenti, kas, protams, ka diagnožu atkal varbūt ļoti daudz, un no tā tas viss ir atkarīgs, bet vai tie ir tādi, teiksim, ļoti īpaši medikamenti, kas speciāli jārada kādām diagnozēm, kurām varbūt, ja ir maz pacientu, farmakoloģiskās kompānijas nav interesētas nemaz to izstrādāt, un tad nebūs zāļu vienkārši. Jāsaka, ka zinātne šobrīd reto slimību jomā virzās diezgan strauji, un parasti tie ir kādi specifiski medikamenti, kāda specifiska enzīma aizvietošana, vai specifiski imūnglobulīni reto neiroloģisko slimību gadījumā. Un arī mēs Latvijā piedalāmies dažādos te jaunu medikamentu pētniecībā, faktiski, lai iekļautos pasaules tīklā, un tā ir iespēja arī jau tagad daudziem pacientiem saņemt dažus medikamentus, kuri varbūt aptiekā būs pieejami tikai pēc 7-10 gadiem. Šodien diskusija ar ļoti daudznozīmīgu nosaukumu reti izaicinoša dzīve, bet jāteic, ka Reto slimību alianse arī vienlaikus atklās aktīvo iedzīvotāju fonda projektu Veselība mūsu cilvēktiesības. Tātad tas ir, acīm redzot, plašāk nekā tikai retās slimības, var lūdzu iezīmēt. Jā, šodien būs tā diskusija, jā, un es domāju, ka, ko mēs varam arī redzēt, jūs jautājat, kā bija pirms 5 gadiem, kas ir šodien. Jā. Šodien mēs esam nu, ar pacientiem var teikt kopā, ārsti un pacienti, mēs kopā cīnāmies par jautājumu, kas mums ir svarīgi. Un mēs sapratām, ka mēs viena grupa vai otra, mēs nevaram sasniegt tik labi to mērķi, kas mums ir vajadzīgs, ja, kā visi kopā. Un tas ir vēl viena iespēja visiem apvienoties, iezīmēt galvenos mērķus. Un, kā jau Andris pieminēja, tas būs par cilvēktiesībām, kā pacientam ar retām slimībām pakalpojumu pieejamība un medikamenti un pārējie aspekti ir tikpat svarīgi kā jebkuram iedzīvotājiem. Ja. Un tas ir to, par ko mēs runāsim. Un es ļoti ceru, ka tas nebūs tikai runāšana, tas arī būs produktīvas diskusijas ar savu rezultātu nākotnē. Un no šī paša projekta kaut kas tāds taustāms pacientiem arī pēc tam varētu būt? Vai tā ir vienkārši tās domas kustināšana? Tas ir tas pamatmērķis šeit. Tā ir domas kustināšana arī sabiedrības, arī atbildīgu iestāžu gan Nacionālā veselības dienesta, gan Veselības ministrijas izpratnes veicināšana par retajām slimībām. Jāsaka, ka kas mums ir pozitīvais, ka reto slimību plāns, respektīvi, kas mums ir vajadzīgs diagnostika, kas mums ir vajadzīgs ārstēšanā, mums ir šobrīd ir aktīvs un darbojas. Protams, ka plānam pietrūkst finansējuma, bet iespēju robežās mēs arī ar veselības ministri nu pat pagājušajā nedēļā tikāmies un pārrunājām šī te plāna iespējas, kā darbs.